Šīs ir pieci. Aizējām uz kino? Kādu? Nezinu, jāklausās, ko kino blogeri stāstīs. Aktuālākie jaunumi kino pasaulē piekdienās 6:00 vakarā. Raidījumā kino blogeri runā. Trampafam 7 minūtes pēc pulkstens 6:00 5 LV piekdienā 20. jūnijā pirms garajām Līgo brīvdienām. Čau un es sveicināts Sergei. Kino blogeris Sergejs ir šeit. Labvakar visiem. Prieks būt šeit. Protams. Līgo. Jā, un Sergejs no Līgo, jā. Ir bez Leldis atkal šajā reizē. Bet to mēs savizinājām iepriekšējā reizē, jā. Un arī iepriekšējā. Bet mums ir citi viesi, un tas ir baigi feini, jo šajā pirms Līgo, pirms Jāņa raidījumā mums ir īpaši viesi filmas Rīga 2041, nejaukta 14, režisore Adīna Istrate, un Rumānijas un stereogrāfs Guntars Graiksts. Un varbūt uzreiz arī pāriesim pie tā, kad kas tad ir stereogrāfs? Varbūt sāksim ar to, iepazīstinās mūsu klausītājs, kas ir šī filma, kas tajā tik īpaši un kāpēc mēs par to šodien runāsim, vai ne? Jā, bet es būšu godīgs gribētu šo jautājumu uzdot Guntaram, jo jā. Guntar Rūdzu, kas ir filma Rīga 2041 pārsteikumos? Nu, principā tās ir trīs īsfilmiņas kopā ar divām, vai trīs reklāmiņām, tādām nosacītajām reklāmiņām, kas kopā veidos tādu stāstu par nākotnes, nu, tāds netālās nākotnes cilvēku laimes meklējumiem dažādos veidos. Sprīdīts tā kā 2041. Sprīdīts? Nu, okay, lai būtu sprīdīts. Vairāk sprīdīšu. Vairāk spīdīšu. Un mums šovakar viesos arī ir Adīna Istrate, Rumāņa režisori un scenāristi. Un šīs filmas scenāristi. Good evening. Good evening. Hi, good evening everyone. Is it first time you are working in Riga and with this kind of movie? Yeah, I came in January for 2 weeks for pre-production and we got to see locations and I met the actors and part of the crew. And yeah, it's the first time I get to work here. Adīna stāsta, ka viņa pirmo reizi Rīgā atbraukusi šī gada janvārī, satikusi komandu, apskatījusies filmēšanas, kādas ir filmēšanas lokācijas Rīgā. Un jā, tā ir pirmā reize, ka viņa strādās ar šādu veidu filmu Rīgā. Tad esam apmēram uzzinājuši, nu ļoti tā apmēram, kas tā būs par to filmu. Bet tad sīkāk tur laikam nestāstīs, kas tur būs redzams un īsti tur tā, kā tur tas izskatīsies. Un... Nē, droši vien mums ir jautājumi, jo tas, kas ir galvenais par šo filmu, ko mēs, teiksim, esam dzirdējuši, tas, ka pirmkārt Rīga 2041, tas jau tā kā nosaukumā pasaka, ka tā ir fantastikas filma. Nākotne. Wow, latviešu fantastikas filma un tajā pašā laikā tā ir arī 3D filma. Guntar, varbūt nedaudz pastāstiet par to, kāpēc šī izvēle tieši par labu 3D, un jo mēs to vairāk tā kā asociējam ar lielajām Holds filmām, varbūt kaut kā latviešu 3D filma, ko no viņas gaidīt īsti? Man liekas, ka tas ir tā forša, tāds divas latviešu ambīcijas. Nu, fantastikas žandrs, un tad lai maz neliktos vēl arī 3D, vēl vien fantastika. Nu, kaut kas pilnīgi un absolūti nebijis. Jā, jebkurs tā. Un tu esi arī tas galvenais, tā teikt, 3D meistars, jeb stereogrāfs. Kas tas īsti ir un ko tu dari filmēšanas laukumā? Nu, ja režisors un operators filmēšanas laukumā ir tas, kurš tie cilvēki, kuri pieņem lēmumus, kāds ir kadrs, kas ir kadrā, kas tur īstenībā notiek, tad ņemot vērā to, ka ir divas bildes no stereogrāfiskajā sistēmā, tad stereogrāfs ir tas, kurš pieņem lēmumu, kā šīs divas bildes sadzīvo. Kā viņas tieši salikt, lai viņas beigās rada smadzinēs to ilūziju par 3D. Tur apakšē tāda dziļa, īstenībā tāda matemātiska formula, vai ne, lai šo attēlu padarītu uztveram trīs dimensijās? Varbūt ne ļoti dziļa, bet jā, tur ir matemātika apakšā, kas jau ir īstenībā vairākas gadsimtas sena, un tas viņi ir jāpielieto, lai, lai šīs divas kameras viņu optiskās asas noliktu tieši tur, lai cilvēkiem pēc tam skatoties nesāpētu galva, kas neredz gadās 3D kino skatoties. Kā vispār ir ar 3D objektiem, teiksim, nu ir kaut kādas lietas, ko filmējot, nu labāk izskatās, un ir kaut kādas lietas, nu ir, teiksim, redzēts filmas, kas izskatās wow, un cits it kā 3D films, bet tur nekas tāds īpaši nenotiek un neizskatās nemaz tā. Nu tas ir ļoti atkarīgs tieši no tā, īstenībā ir vēl viens stereogrāfa darbs palīdzēt režisoram pieņemt lēmumus par objektiem kadrā, par dekorācijām, par aktieru apģērbiem pat, jo dažādas faktūras, kas dažādas izskatās. Mm-hmm. Nu, labi. Adina, tell me please, when can we expect movie on the screens?
Kad tev būs tā filma? I think they're scheduled to be out on, well, late November. So now that we finished shooting, we'll be editing through August. Okay, so shooting now is on a finish line. For the one that I directed, yeah. Tagad principā filma būs kaut kad novembra beigās, nu, droši vien, ka līdz gada beigām noteikti jābūt šim te filmām. Ļoti, ļoti ambiciozs plāns, ņemot vērā to, ka filmēšana vēl it kā notiek un gada beigās, bet būs ļoti forši jau tā, ka Rīga 2014, Rīga 2041 un tā. Only one question, Adina, is how heavy is this sci-fi element in the movie? Because we are all expecting, what can we expect? You can expect holograms, androids and jokes about gadgets. Wow, jā, Adīna saka, ka mēs varam gaidīt hologrammas, robots, androidus un jokus par gadžetiem, kas noteikti ir diezgan aktuālas lietas un tā, un tagad droši vien būs ļoti grūtāk sagaidīt novembri, kad filma iznāk uz ekrāniem. Jā, varbūt jūs varat atklāt, kas filmējā šā filmā, kādas aktieres mēs redzēsim? What an actors we will see in a movie, because I haven't read about the people who are involved. Involved, yeah. The lead actress is called Inga Tropa, and mm-hmm. she was really fantastic in it. And I think if I reveal the cast, then I'm going to spoil the surprise. So I'm going to leave it at that. She's the lead. Tātad Inga Tropa, jā, ir tā kā galvenā, bet pārējo negribu atklāt, Adīna. Kaut kā ļoti noslēpumaini tie mūsu šīs dienas viesi. Kaut kas tā kā panākotni, kaut kas tā kā 3D smogs būs un tā, bet kas tad tur gala beigās, gala galā būs, no, to mēs redzēsim tikai gada beigās. Adīna, how you decided to become a director of the movies? Well, I was involved in the scheme quite early on. And at that point I wrote a script that was supposed to take place in Riga, but the story was a bit too long, so I paired up with Lotte, the writer behind Icarus, this short that I directed, and we very much clicked on. We have the same sense of humor, and I think she's got an eye for detail, so it was very good to collaborate with her. And yeah, she wrote the script, and I came on board as a director. Okay, and now. Why Riga? Why here? Why on 2014 you're making this movie? I think it's a real honor to be able to work in film. I think it's a perfect mix of never really growing up and seeing the world. Whenever there's an occasion to travel and experience a different culture and a different way of making film, I jump at it, and this is why I'm here. Yeah, and I have one last question. You know, we will have this Solstice event during this weekend and Monday, Tuesday. Do you have the same traditions in Romania? No. It was really a surprise to hear about it, and I wish I was staying. I'm actually leaving tomorrow morning, so I won't be here for it. But it sounds like a lot of fun. Okay, so maybe Kasper can play one legal song for all of us. Maybe we can sing together some Ligo songs. Or maybe not. Or maybe not. Because, jo man šobrīd nav, es te vairāk meklēju jau tālāk priekš Sergeja dziesmas no filmām. Bet tās mēs maķinīt vēlāk, vai ne? Jo Sergeja, taču kinoblogeri turpinās runāt vēl. Par ko mēs vēl uzzināsim šajā raidījumā? Absolūti. Pirms Ligo, pirms Jāņa saka, ka nenogurdināšu jūs visas ar kino ziņām un jaunajiem, kur tāpat tās īsti nav bijuši, varbūt jau ir bijuši nav pārāk aktuāli priekšā esošo svētku dēļ. Bet uzzināsim, ko gan mēs varam noskatīties brīvdienās. Mums ir vesels 4 brīvdienas priekšā, kurās skatīties kino, tā skatā kinoteātros, un mums ir 2 jaunas filmas, par ko pastāstīt. Pēc Es varu pārēt pie tā tagad, un mēs varam jau noklausīties kādu dziesmu un pārēt pēc tam. Mēs pāriesim pēc tam. Tagad teiksim paldies Adīnai un paldies arī Guntaram Greikstam par šo te sarunu. Tad, jā, gaidīsim filmu? Jā, gaid. Esat intriģējuši mūs ar visām tām nākotnes telēm un lietām un 3D. Un tad nu jāgaid, lai jums tad veiksmi ar jums un viss sanākā iecerēts. Thank you. Good luck. Paldies. Thank you. Nu saucās tā dziesma, ar ko Aleksandrs Riboks uzvarēja Eirovīzijā Fairy Tale. Jā, bija tāds skaists dziesma. Tikko viņš arī ar Into a Fantasy
kinoblogeri runā raidījumā. Sergei, kāpēc mēs tieši šo dziesmu spēlējam? Kāpēc mēs viņu klausījāmies? Es biju pats ļoti pārsteigts. Mēs viņu klausījāmies. Nē, nebija, viņa tik slikta. Es biju pozitīvi pārsteigts par to, ka Aleksandrs Ribaks ir, nu, būtībā, nu, labi, es nezinu, vai man tā ļoti tā tieši tagad jāsaka par to, ka esmu tik pozitīvi pārsteigts, kad Eirovīzijas laureāts ir patiesībā tagad atveido galveno dziesmu. Šis vasars vienā no lielākajiem un nelielākajā animācijas filmu hītā, kā pieredināt pūķi 2, bet tomēr tas tā ir. Aleksandrs Ribaks šo darbu ir dabūjis, un man liekas, ka tā dziesma arī ļoti labi atbilst tādam nordiskam, skandināviskam, tas violītis, tiešām tā baigi forši, bet patiesībā tā viņa arī, tā viņa Eirovīzijas dziesma, kuru es neatceros, kā viņa saucās. Fairy Tale. Bija ļoti līdzīgi, jā. I'm in love with a fairy tale. Nu, man lūk, tā nav, ne, neatceros. Even though it Ligo. Ligo. Lūk, bet jā, bet Ligo laiks nav īsti tā, ka baigi saistīts ar kino laiku un arī... Kā te nav? Es tev tieši gribēju prasīt, vai latviešiem taču ir limuzīnas jāņaktas krāsā, tā jau tad pamatīga... Vai bija tā nesenā filma, kas bija Vācu kopražojums ar Gunteru Aboviņu, Midsummer Night, laikam, kaut kāds, kas mēģināja to visu pat. Un tu bija tas Rekšera saimnieks arī tur bija. What means Nike and Sons? Jā. Jā. Tā kā Nikans Suns uzrakstas bija. Jā, atceries. What means Nikans Suns? Nu, tā kā īstenībā nav, jā, bet varbūt es nezinu, vai tāda kino ejamajā svētka ir vai nav, bet tiem, kas grib iet uz kino, tiem būs veselas divas filmas, bet jā, tā kā jūs man esat atņēmuši kino ziņu visu bloku, varbūt labi, varbūt ne, bet pirms tam svarīgas jautājumas, Kristīne, kā tev patīk aktieris Bens Afleks? Jā. Jo vienīgā ziņa, ko es atceros no šīs nedēļas, kas ir ļoti skraujoša, tāda, ka... Viņš būs pie mums studijā? Nā, iespējams, jo viņam ir anoncēta filma uz 2019. Gadu, kas ir pēc 5 gadiem, tā būs filma Jaunais Batmans. Nu, viņš tēlos jauno Batmanu. Un tas kā viņš nonāks zinams. Līdz mūsu studijai? Nu, līdz 2019. Gadam mums ir diezgan daudz laika izdomāt, kā dabūt Benu Afleku šeit uz studiju, bet tā kā es tad, ko atgādināšu, kad Hugh Jackmans kinoblogeriem sūtīs divus video sveicienus, tad es nedomāju, ka Benu Afleku viesošanās ir kaut kas tāds ļoti stipri tās no tā. Vai ne? Varbūt pēc 5 gadiem. Bet tu man paņems gadiem. Līdzi skanām nākamgad, mēs varētu kaut kā paviem viņu atvest. Pagaidu, mēs te jau aizlidojām kaut kādās fantāzijas mākoņos. Bet mēs jau 3D fantāzijas jā. Pasaulē dzīvojam. Jā, bet par realitāti, jā, par nevis par skumju realitāti, bet par skumju. Diezgan priecīgi, jā, kinoteatros ir divas jaunas filmas. Viena no viņām ir tā, kuras dziesmas tikko klausījāmies. Ir filma, kā pieredināt pūķi 2, tā ir animācijas filma visai ģimenei. Tiem droši vien, kas skatījās filmu, kā pieredināt pūķi 1, viss būs skaidrs. Tā bija viena no visveiksmīgākajām studijas DreamWorks Animation animācijas filmām. Ļoti labi atzīta gan kritiķu, gan arī skatītāju vidū. Bet aizraujošajā otrā daļā episkajai, kā pieredināt pūķi, nu jau triloģiju izņot arī trešā daļa, viņa mūs aizvedīs atpakaļ fantastiskajā Hika un Nezoba pasaulē 5 gadus pēc tam, kad abi bija veiksmīgi savā starpā samierinājuši puķus un vikingus. Nu, lūk, tā ļoti tā, ka viņi visi tur tā, ka izauguši, ņemot vērā to, ka iepriekšējā filma tiešām iznāca pirms 5 gadiem, tas tāds ļoti drosmīgs solis, ka viņi nevis vienkārši turpina, bet viņi turpina tā, ka, nu, līdz ar skatītājiem, jā, ļoti forši, un tā mēs patiesībā to nav filmu... Nav tā, ka Simpsoni, kas nekad neizauga. Jā, tas vienmēr man ļoti satrauc tajā visā pasākumā, ka Simpsoni vienmēr neizauga. Viņi neizauga, viņi paliek tādi, kādi ir, nu, Megija, Megija. Tomēram, tas būtu okay, bet tiem mazajiem bērniem... Mazais kaut kā jocīgi tur kaut kā... Tas turpinājums kaut kad būs, jo nu jau, ka tu noskaties tos daudzos sērijas, daudzos gadus, tev jau paliek viņi varēja bišķi pacelt, bet filmas, kā pieredināt pūķi 2 autori, gan to ir atrisinājuši, un attiecīgi viņi visi ir pieauguši vecāki, un man ļoti patīk tas, kad arī tāda filma palaukas bišķi nopietnāk, un tā, nu līdz ar ko tu var iet gan bērni, gan vecāki, un tur dažādas tādas interesantas tēmas tiek cilvētas, un tas nav tikai tāda muļķīga bērna izklaide, kur vecāki garvaikosies un nevarēs sagaidīt, ka būs beigas, ne, viņi tiešām ļoti labi un diezgan dramatiski, un droši vien, ka kaut kādā brīdī arī gribēs atkal DreamWorks Animation, vai viņus nominē Oskaram nevis kā labāko animācijas filmu, bet kā labāko filmu. Tas arī būtu iespējams šajā filmā, bet redzēsim, kā viņai veiksies. Viņi ir it kā pirmizrādes seansos daudzos kinoteatros, bet atrast savu seansu nebūs grūti, kas ļoti svarīgi, likās, un forši tas, ka filma ir dublēta latviešu un krievu valodās, bet ir arī seansi angļu valodā tiem, kas grib dzirdēt, varbūt Gerāra Butlera vai Keitas Blanšetas balsts. Tā kā, nu, izvēle ir absolūti jūs visiem. Jā, un 4 dienas, lai to filmu noskatītos.
Četras brīvdienas. Tieši tā. Un vēl viena jauna filma. Jā, un otrā jaunā filma ir nedaudz savādāka žanra. Tā ir filma nosaukuma Nekaunīgā lopīšana, ja angļu valodā Plastic. Kāpēc Plastic? Tāpēc, ka tā ir britu krimināla komēdija, būtībā par jauniešiem, kuri nodarbojās ar kredītkaršu viltošanu un saistībām nelietībām. Jā, tas ir ļoti aktuāli. Tāpēc arī Plastic. Man šī nelaime ir piemeklējusi realitātē. Jā. Tev ir nozagt kredītkartes dati? Jā, man ir nozagt kredītkartes dati un iztīrīts viss konts, jā, no kaut kādas Indonēzijas. Indonēzijā es biju iepirkusies tā pasmagi. Nezinu, vai es to varu ieteikt šo filmu, vai tieši otrādi nevajag uz viņu iet. Tieši iesaka, bet, lai es tur varēs redzēt, jā, tā ir britu krimināla drāma, krimināla komēdija, kaut kas līdzīgs tagad Gaja Ričija filmā, tikai tādas vairāk par jauniešiem un tā, bet, nu, no otras puses tāda un brita. Smieklīgi, jā, nu, tāda brita, jā, bet tā, ka, nu, es pat nezinu, kā viņu, ar ko viņu jūs salīdzinās, esmu pieredzi salīdzināt ar kaut ko citu skatītājiem, bet, nu, īsti nav pat īsti kaut ko salīdzināt. Britu krimiķis, bet tāds, nu, bieguprātīgs un tāds vairs moderns un, tā kā jau es minēju par to, kad ir tā kā moderna tā tēma un tur ir iekšā jaunieši un tā, bet tai pašā laikā krimiķis neaizmirsīsim. Nav kaut kas līdzīgs, kā bija par tiem policistiem britu, tas kino, kā viņi saucās, Kaps vai nē, es neatceros. Hot Fuzz, tu liekam, jā. Varbūt mazāks smieklīgs nedaudz, bet... Varbūt tā bija angļu filma, arī? Tā bija angļu filma, jā. Tad laikam tā ir tāpat, jā. Nu, bet tā ir tāda noteikti izklāja tiem, kas, kam pieredināt pūķi divi, varbūt izcilieks bērnišķiek, tad šī būs tieši laikā. Es drīzāk iešu uz to plastiku. Jā, tad varēs pastāstīt, kāda viņa ir, jo es neesmu viņu pasdiemžā redzējis. Ļoti labi. Kā tad tu gribēji salīdzināt? Nu, baigais kinobloģers, kaut ko tu līdzinās, pats neko nav ielīdzinās. Ko tu darīsi Jāņos, Sergei? Jāņos es atpūtīšos un es atzīšos godīgi, ka es neskatīšos filmas vai centīšos un nedarīt. Nemānies. Šonadēļ redzējis ļoti daudz filmas un es par nākamās nedēļas un mēnešu un tāpēc es gribētu atpūsties un pievienoties normālajiem latviešiem un svinēt Jāņus. Vidējā latviešu līgos. Es tikko iedomājos, tu tā viegli var atbildēt uz to jautājumu par savu mīļāko filmu. Jā. Kāda ir tā mīļākā filma? The Good, The Bad and The Ugly. Zinu, kāpēc? Pēc, ka tā ir Tarantino mīļākā filma. Un tāpēc mēs ar viņu esam tā kā, nu, kopīgi tā. Tikai tāpēc, ka tā ir Tarantino mīļākā filma. Viņa tiešām ir man mīļākā filma. Sergei, vēl viens jautājums. Cik filmas nedēļā vidē tu noskaties? 3 līdz 5. Tā ir godīgi atbūt, 3 līdz 5. Godīgi atbūt tiem, kas domā, ka es dzīvoju. Un seriāli. Un tā, nu, seriāli tur tā grūtāk ar viņiem. Jau vairāk ir. Nu, tad es tev novēlu šos Līgos svētkos padzīvot vairāk realitāte, nevis ilūzijās, un piedzīvot Jāņu nakts brīnumu. Paldies, ka atnāci un tiekamies nākamnedēļ. Paldies. Un Sergei vēlreiz atgādina, kur tev var meklēt visus uz blogus, kino. Un... Meklējiet Facebookā kinoblogeri, Twitterī kinoblogeri vai kinokauts attiecīgi Facebookā vai Twitterī, bet labāk tomēr kinoblogeri, mēs esam daudz un dažādi. Un meklējiet Sergei vienmēr piekdienās at 5 brauc. Tieši tā. Jā, tas bija mūsu kinoblogeris Sergejs, tiekamies nākam piekdien. Atā. Atā. 5 LV.